Švīkstošas riepas un adrenalīns, tulznainas rokas un kritieni, precīzi trīspunktu metieni, zaudējumu un uzvaras. To visu var redzēt un piedzīvot ratiņbasketbolā. Šodien raidījumā ieskats starptautiskajās sacensībās Rīgas kauss, kas aizvadītajā nedēļā notika sporta centrā Ķeizarmežs. Bet Jūrmalā pašlaik top muzikālās pasakas Mazais princis iestudējums, ko kopīgi veido redzīgi un neredzīgi bērni un jaunieši. Ratiņbasketbols nav viegla spēle. Šeit vajadzīgs liels gribas spēks un laba fiziskā sagatavotība, jo sēžot ratos, jāspēj gan ātri pārvietoties, gan uzturēt aizsardzību, gan precīzi mest. Šodien Latvijā ir trīs ratiņbasketbola komandas, bet šī sporta veida pirmsākumos ap 2000. Gadu. Komandu skaits sasniedz pat sešas. Esācēja bija Zemgale. Īstenībā tā bija Jelgava un klubs Cerība. Invalīdu sporta grupas Cerība, Rūta Kļaviņa, kas vispār aizsāka ratiņbasketbolu kā tādu Latvijā, parādīja, ka tādu spēlē un tādas notiek. Un arī saorganizēja pirmās kopā sanākšanas un uzaicināja ārzemju no Somijas, teiksim, trenerus un komandu, tā kā mācīt un vispār parādīt, kā viņi spēlē. Savulaik spēles notika reizi mēnesī dažādās Latvijas pilsētās. Šobrīd sacensību grafiks ne tuvu vairs nav tik blīvs. Tāpēc aizvadītajā nedēļas nogalē Ķeizarmežā notikušais Rīgas kauss ir laba iespēja Latvijas izlasē mēroties spēkiem ar citu valstu komandām. Puiši paliek stiprāk, un tāpēc, kad nāk tās komandas, kas ir teiksim tā, no B grupas izskatušas C grupas, viņas ir tomēr diezgan stipras, ir jau ātrākas un veiklākas. Un arī, lai mēs neatpaliktu no tās veiklības un ātram, tāpēc arī mums ir noteikti treniņa nometnes, vajadzīgas saspēles ar citām komandām, ne tikai savā starpā. Ja. Lielākoties ratiņbasketbolu spēlē cilvēki, kas guvuši traumas autoavārijās vai lecot ūdenī. Sportistu vidū ir arī tādi, kam invaliditāte ir kopš dzimšanas. Tomēr, lai nodarbotos ar šo sporta veidu, obligāti nav jābūt ratiņniekam. Vienkārši viņiem ir sportiskas traumas bijušas, vai tie ir vai tās ceļa operācijas, vai muguras operācijas, potīša operācijas. Un, teiksim, dakteris viņiem aizliedz ar fiziskām aktivitātēm nodarboties turpmāk ļoti aktīvi, bet basketbols tā ir teiksim, tā slimība. Ja basketbols tam viņš bez tās bumbas nevar ikdienā, viņam gribās. Un tad tā otra iespēja ir spēlēt to pašu basketbolu pēc tiem pašiem noteikumiem, tikai nevis skriet, bet ar ratiem braukt. Ratiņbasketbola spēlē, kamēr var pagriezt ratus. Jā. Redzi, kainīgi basketbolā tur vidējais laikam beidzās, ka var ar 32, bet ratiņbasketbola sākās tieši no 32 un uz augšu. Pasaulē ratiņbasketbols ir ļoti populārs, daudz spēlētāju un daudz skatītāju. Tikmēr Latvijā spēļu skatītāju rindās ir tuvinieki, draugi un sporta entuziasti. Arī spēlēt gribētāju skaits šobrīd nav pārāk liels. Labākie spēlē ārzemju profesionālajos sporta klubos. Ir labi, ja, kad ir mums ļoti labi basketbols, kas spēlē ārzemēs. Viņi spēlē ārzemēs profesionālos klubos. Vācijā, pirms tam arī bija Itālija un Spānija, tagad tikai Vācija un Krievija. Viņiem par to maksā naudu, viņi tur trenējās un basketbols ir viņa darbs. Šajā sacensību reizē ar Rīgas kausu mājup devās Krievijas komanda mūsējiem atstājot sudraba medaļas un otro vietu. Mūsējo spēle bija labā līmenī, jo Krievijas komandai zaudējām tikai spēles pagarinājumā. Kā jebkurā citā sporta veidā, arī ratiņbasketbolā liela nozīme ir regulāriem treniņiem un komandas garam. Kaspars Turks ir viens no tiem sportistiem, kurš spēlējis arī ārzemju klubos, kā arī izmēģinājis spēkus citos sporta veidos – ratiņtenisā un bobslejā. Viņš atzīst, ka tagad spēlēt basketbolu kļūst arvien grūtāk. Basketbols patīk vislabāk īstenībā. Tagad tu melo? Nē, es nemelo, bet es esmu bišu laikam nogurs no viņa. Jo reāli jau cik jau tos gadus, kaut kāds 7 gadus, visu laiku mēs te maļamies, bet man gribas, lai iet tā līknība uz augšu, bet šķirā viņš visu laiku tur vandās. Es nezinu, piekus kaut kā man tur arī. Saku, ja dienā man divi treniņi, es kaut kā, nezinu. Apmin, kas smeklē kaut ko jaunu, man kaut kas tur, jūti, ka nav vairāk kaut kas pietrūk. Kopā mēs esam uz izlases 15 kandidāti. Tā no tiem 15 arī izvēlēs treneris, izvēlēsies 12. Bet ir arī ļoti daudz
tagad tie, kas bijuši basketbolisti, aiziet no basketbola sporta, jo parādās jauni sporta veidi, tā kā tu, tenis, bobslejs parādās, ja, un puiši pāriet uz to sporta veidi. Ja. Nu, tas, ja, tas, ja tie sporta nav tik azartiski, nav tik traumējoši, un tur nav tik daudz sviedri jāizliev. Jūlijā mūsu ratiņbasketbola izlase plāno piedalīties Eiropas čempionātā, bet līdz tam sportistiem daudz stundu būs jāpavada treniņos un sagatavošanās spēlēs. Starp citu, ratiņbasketbols nav tikai vīriešu privilēģija. Šajā sporta veidā piedalās gan sieviešu, gan vīriešu, gan arī jauktās komandas. Tomēr noteikumi ratiņbasketbolā ir tādi paši kā parastajā basketbolā. Nu, būtu skaršība tā, ka mēs nevaram paiet sāniski. Kājnieks ar palikt sāniski, mēs nevaram. Nu? Tomēr viss tas pats groza augstums, viss laukumi, viss. Spēlētājs uzliek virsū bumbus uz ratiem, uz klēpītī, divas reizes ievalkās, un viņam ir jāsāk dribulēt. Ja viņš ar trešo reizi, tad ir nosteigāts. Skaidrojot sacensību noteikumus, Armāns Immers, kurš tiesā starptautiskās ratiņbasketbola spēles, atklāja, ka katram komandas dalībniekam atkarībā no invaliditātes smaguma tiek piešķirts zināms punktu skaits. Ejot laukumā, kopīgais 5 komandas dalībnieku punktu skaits nedrīkst pārsniegt 14,5. Ļoti daudz tiek izmantots spēks šīm sporta veidā. Var to jebkurš es arī esmu mēģinājis. Nevis esmu mēģinājis, bet es arī Londonā pats spēlēju ratiņu basketbolu, lai izprastu, ka pēc kādiem principiem ir jāpiešķir piezīmes. Īstenībā ļoti patīkami, viegli. Taču tajā pašā laikā, ja no soda metiena metam bumbu grozā, tad to nav nemaz tik vienkārši izdarīt, jo tur ir jābūt spēkam, lai to izdarītu. Lai spēlētu ratiņbasketbolu nepietiek tikai ar cīņas par vienu, tikpat svarīgs ir arī sporta inventārs. Labi rati, kas katram spēlētājam tiek pielāgoti individuāli, maksā vairākus tūkstošus latu. Tāpēc to iegādēji ratiņbasketbola federācija meklē sponsors. Aigars Miklavs ir pārliecināts, lai arī šis sporta veids ir grūts un nav lēts, tomēr ar to ir vērts nodarboties. Vajadzīgs, lai es dzīvotu. Lai es dzīvotu pilnvērtīgu dzīvi, lai man nav jāsēž mājā un jāsēž tur jāskatās uz televizoru, lai mēs būtu sabiedrībā, lai mēs daudz ko redzētu. Lai arī sabiedrība redzētu, ka tādi cilvēki ir un ka tādi cilvēki nodarbojas ar sportu. Jūrmalas muzeja telpās reizi nedēļā notiek muzikālās pasakas Mazais princis mēģinājumi. Šeit top Adriana Kukuvas savulaik rakstītā mūzikla Jaunais iestudējums, kurā piedalās bērnu un jaunieši ar redzes traucējumiem. Ideja apvienot neredzīgus un redzīgus māksliniekus kopīgā izrādē pieder sabiedriskajai organizācijai Es redzu. Mums tātad bija ideja, lai mēģinājumi notiktu Nu, šajās brīnišķīgās telpās, kas ir muzejs, kur ir fantastiska radošā enerģētika, kur ir Jūrmalas gaiss, atmosfēra. No sākumā jaunie mūziķi, kas pārsvarā dzīvo Strazmuižā, īpaši uz Jūrmalu neribēja braukst. Viņi jau ribējās, lai tas notiek Strazmuižā. Mums likās, ka tomēr Jūrmala ir brīnišķīga vieta un kāpēc neatbraukt? Biedrība Es redzu apvieno vecākus, kuru bērniem ir redzes traucējumi. Šie bērni nemācās Strazdumuižā specializētajā mācību iestādē, bet gan vispār izglītojošās skolās. Tāpēc biedrība par savu galveno uzdevumu izvirzījusi tieši neredzīgu bērnu integrāciju skolā un sabiedrībā kopumā. Tas nav viegli pieņemt šādu lēmumu, lai savu bērnu, kurš neredz parastajā skolā. Pirmkārt, tam ir jāpārliecina skolas vadība, protams, kad arī varbūt liekas, ka skolas dzīve varbūt nav, nu, tā ikdiena nav tik piemērota šiem bērniem. Un jā, mēs uzdrošinājāmies, jo tajā laikā, kad mēs sākām, vēl nebija ne asistentu pakalpojumi, nekas, mēs principā to finansējām paši. Un mēs redzam to, kad jā, sabiedrība to ir ieraudzījusi, valdība to ir ieraudzījusi, no šī gada ir šis asistents gan skolā, gan pēc skolas, un šobrīd jau es domāju, ka praktiski nav nekādas problēmas. Mums vienkārši ir jārāda tas, ka šie bērni var pilnīgi visu to pašu, ko parastie bērni, un to mēs arī daram. Mūziklu Mazais princis, kura iestudēšana ir tikai viena no biedrības Es redzu darbības formām, savulaik komponējis dziedātājs, komponists un muzikālais pedagogs Adriāns Kukuvas. Šobrīd muzikālais materiāls iegūst jaunu skanējumu, kas koncerta dienā 11. maijā tiks papildināts ar kora dziedājumu un profesionālu mūziķu balsīm. Savu dalību koncertā apstiprinājusi Ieva Kerevica, Olga Rajecka, Jānis Apēņas un citi populāri skatuves mākslinieki, bet pagaidām mēģinājumi notiek kopā ar neredzīgajiem bērniem un jauniešiem.
Un viņam tie ir lieli svētki, kas ir tā kopā ar viņiem labprāt šeit izkavējos, jo viņam to tad liela azārta ar humoru sajūta arī zināmā diezgan augsta attīstītā bagāpē. Un tā, nu tad es teicu, kā autors, es varu te piepalīdzēt kaut ko, varbūt kaut ko vokālu, nu bet tas ir tā kā parasti, ja patur to bumbiņu, vai ne, Atlantiem pasaka. Tā tas viņš tur līdz šim brīdī. Adriānam Kukuvasam šī nav pirmā darba pieredze kopā ar bērniem invalīdiem. Savulaik viņš piedalījies projektā Together, kurā mūzikas skolotāji apguva prasmes, kā labāk strādāt ar bērniem, kuriem ir īpašas vajadzības. Šobrīd mūzikla Mazais princis mēģinājumi notiek reizi nedēļā, bet tuvojoties koncertam, mēģinājumu grafiks kļūs saspringtāks. Tā kā nošu šim mūziklam Braila rakstā nav, mūziķi savas partijas mācās spēlēt pēc dzirdes. Viena no pedagoģiem ir Anna Dubovika, kas pati spēlē flautu un vienlaikus palīdz citiem jaunajiem māksliniekiem. Mums mēģinājumā uz doto brīdi instrumentu sastāvs ir šāds. Ir flauta, ko spēlējies, akordeons, mežraks un trompete. Protams, tā visiem instrumentiem nav jāspēlē visās dziesmās, bet tajās, kurās ir, es attiecīgi katram, nu, cik es varu, mēģinu gan paskaidrot, gan arī uz flautas savā iespējamā reģistrā parādīt. Anna pabeigusi gan Strazdumuižas skolu, gan mūzikas skolu, gan ieguvusi mūzikas pedagogu specialitāti. Šodien līdzās dalībai mūzikla tapšanā Anna strādā neredzīgo biedrības rehabilitācijas centrā, kur cilvēkiem palīdz mācīties mūzikas pamatus. Man bija no bērna dārziņa, man bija sapnis iegūt klavieres, un es vecākiem prasīju, kamēr kad es pabeidzu trešo klasīti, man iegādājās klavieres, un es sāku spēlēties, nu tā, pa jokam akstīties. Toreiz vecāki neapzinājās, ka es varētu iemācīties. Annas, tāpat kā pārējo mūzikla izpildītāju dzīves, ir apliecinājums tam, ka viss šajā dzīvē ir iespējams. 11. maijā Jūrmalā, restorāna 36. līnija teritorijā, viņi visi kopā izdzīvos Mazā prinča brīnišķīgo stāstu par cilvēka vēlmi iepazīt pasauli, pieredzēt draudzību un mīlestību. Īstenībā viss būs labs. Gan mūzika, gan vārdi, gan arī tas, ka uzstāsies gan redzīgi, gan neredzīgi. Mūziķi.